Latvijas prezidents Raimonds Vejonis atkārtoti tikās ar trim pretendentiem uz ministru prezidenta amatu – Aldi Gobzemu, Arti Pabriku un Jāni Bordānu. Pēc neilgām pārunām tieši Jānis Bordāns tika nominēts premjera amatam. Atbildot uz žurnālistu jautājumiem, Bordānu kungs uzsvēra, ka pārunas par valdības veidošanu ir jāuzsāk nekavējoties. Un šobrīd to daru, es uzaicinātu Pabriku kungu un Gobzemu kungu uz sarunām, jo es saredzu, tos kā ļuvākos politikas, kur varētu veikt savu sāku valdības veidošanas. Mūsu partijas ir jaunas, mēs ne, un tās sarunas nevis kaut kā nevedās, tāpēc, ka mēs esam jauni, bet tāpēc, ka parlamentā mēs neesam strādājuši un nav jau uzkrāta šī tā, ka mēs skaidri nolasām viens otru. Mums bija jāsalīdzinās, mums bija jāizrunā, un es domāju, ka tādējādi tas process ir objektīvs laiks. Par gatavību veikt pārunas jau paziņoja Nacionālā apvienība un apvienība attīstībai par. Mēs esam gatavi sadarbībai, mēs esam gatavi Bordāna kunga aicinājumiem uz šīm sarunām par valdības veidošanu. Skatoties no attīstībai par viedokļa, mēs pirmām kārtām, protams, gribam redzēt arī izvērstāku plānu par valdības deklarāciju. Un visi tās lietas arī, ko Bordāna kungs minēja, jo tagad sāks reāls darbs pie valdības veidošanas. Mēģināsim iet maksimāli, teiksim, tas vārds jau teikam bieži izskanēs konstruktīvi šeit sarunai, un esam gatavi šajā sarunai. Premjera amata kandidāts no partijas KPVLV Aldis Gobzems, nesagaidot oficiālās pārunas, paziņoja, ka partija atbalstīs Bordānu valdību, taču partijai ir savas ambīcijas attiecībā pret konkrētām ministrijām. KPVLV atbalstīs Bordānu kungu veidoto valdību. Tajā skaitā atbalstīs arī jūtu strīķi iekšļot ministrs amata postenī. Ļoti iespējams mums būs diskusija, iespējams jau šodien mums būs diskusija par vicereģionālās attīstības ministriju. Tā jums atdēja, ka mēs uzskatām, ka ļoti iespējams mums ir precīzāks redzējums, kā īstenot reģionālo reformu. Bet konceptuāli pilnīgi skaidrs, ja Bordāna kunga veidotā valdība nonāks uz balsošanu parlamentā, KPVLV atbalstīs Bordāna kunga veidotā valdību. Politologi uzsver, ka pārunas par valdības veidošanu būs sarežģītas. Prezidents atvēlēja Jānim Bordānam 2 nedēļas. Ja līdz 21. novembrim ministru kabinets netiks izveidots un neiegūs atbalstu parlamentā, prezidents nominēs uz premjera amatu citu kandidātu. Marija Ivanova, Aleksejs Ivanovs, Daudzkom TV.